dziedās liesmā par dziesmu un saki pats sev, tādu iešu. Tikai neļauj sapnim sasalt, sapnim. Огромное спасибо нашим учителям, директору. Очень низкий поклон наших учеников за то, что большой класс выходит последний, заключительный, можно сказать так. Очень приятно всех видеть, гостей. И огромное спасибо всем учителям, педагогам, директору, кто начинал с садика учить наших детей, кто дальнейшую жизнь наших детей вел по жизни, по нашей 9 классу, по 9 лет. Большое, огромное спасибо учительнице Анне Артушу. Visiem gribētu izlaidumniekiem novēlēt. Viņi tagad atrodas tādā kā krustpunktā, krustcelties, nevar saprast, kur viņiem iet, kur skriet, ko grāt, ko ķert. Gribās, lai jūs izvēlētos to pareizo ceļu, un jums būtu dzīvē viss kārtībā, lai nebūtu kļūdas nekā. Gribās pateikties skolai par iespēju, doto iespēju, tomēr mums to 9. klasi pabeigt šī skolā. Liels paldies! Milzīgs paldies!